Pie Latvijas Nacionālā mākslas muzeja mūs jau gaida Valdemārs Lapa. Viņš ar trolejbusu ir atbraucis no Āgenskalna. Dosimies kopā uz muzeju. Pie galvenajām kāpnēm pa labi norāda uz ieeju cilvēkiem ratiņkrēslā. Tikai piestumjoties pie durvīm atklājas, ka pacēlājs tur nestrādā, tāpēc jāmeklē parka puses ieeja. Labdien. Mēs atradām Valdemāru ciemos pie jums. Sveiki, Valdemār. Čau. Sveiki. Nu, ko jūs vēlaties šodien atstīt muzejā? Vai visu, vai ir kaut kas īpašs, ko jūs vēlaties? Visu laikam. Valdemārs izlēmju muzeja apskati sākt ar lielo izstāžu zāli, kur vēl pēdējās nedēļas aplūkojam izstādi Rīgas mākslinieku grupai 100. Tā kā mēs šodien dodamies šobrīd sākt ar lielo izstāžu zāli, jā. Tad ir jāspēža mīnusi. Mīnus pirmais. Lai mēs tiktu lejā uz lielo izstāžu zāli, ir nu, divas opcijas. Mēs varam doties lejā uzreiz uz zāli pa pandusa daļu, vai mēs varam arī doties lejā tā kā no otras puses iekšā zālē ar pacēlāju nobraukt. Varbūt mēs varētu izmēģināt abus. Ļoti svarīgi, kur ērtāk arī, jo dažreiz tas pacēlājs ir, viņi ir tik mēni, piemēram, Rīgā. Jā. Tas ir arī interesanti, kad dodoties lejā pa pandusu, kad šeit kreisajā malā vēl var arī apskatīt līdzīgas krātības. Bremzes tur vai vai palīdzēt? Nē, tur. Viss labi? Vides pieejamība šeit ir labi. Labā līmenī. Ir lifts, plašs, ir pacēlājs arī. Jā. Nē, es gribu jā. Pats. Labi. Lai mēs tiktu augšā, jāspiež ir mīnus viens. Bet nepietiek ar to, ka mēs piespiežam, mums ir jātur šī koga visu laiku. Bet viņš neiet. Es, piemēram, es esmu vāji redzīgs arī cilvēks, ne tikai ratiņkrēslā un viss, nu ratiņkrēslā, jā. Vienīgais, ko varētu ieteikt, varbūt lielākus burtus. Varbūt vajadzētu arī mobilo aplikāciju, kur ja tev ir tas modernais telefons, lai telefonā ir gids, lai tu varētu piebraukt, uzslēdz programmu. Un viņš noskanē un nolasa, kas tur ir. Man uzdāvināja to skarēnu jutīgo, bet es vēl nemāku. Ļoti vērtīgi komentāri. Iznākot no Latvijas Nacionālā mākslas muzeja nolemjam aizstumties līdz divām tuvākajām galerijām, kur šonadēļ atklātas jaunas izstādes. Tiemžēl, pie galerijas mākslīgas O traucē slieksnis un iekļūt varētu tikai tad, ja ir divi cilvēki, kas paceļ ratiņkrēslu. Bet pie galerijas muzeum LV ir tikai daudz pakāpienu, bet nevienas norādes, ko darīt cilvēkam ratiņkrēslā. Es te netieku. Vērtīgu pieredzi guva Aneta Lesīte un Mārtiņš Šalms, Latvijas televīzija.